Re! Viss ēters ir te! Kauņa ir pilsēta, kurā lieliski sadzīvo arhitektūras piemēri sākot no viduslaikiem līdz mūsdienām. Pilsētas centrā pārsvarā dominē modernisma celtnes, kas šeit tika izbūvēts pirmās brīvvalsts laikā. Viens no spilgtākajiem piemēriem ir centrālā pasta ēka. Tajā šobrīd ir skatāma izstāde, kas vēsta tieši par modernisma tendencēm pilsētvidē un mākslā. Mēs cenšamies pievērst uzmanību modernisma arhitektūrai, kas vairāk vai mazāk ir pārstāvēta Eiropas pilsētās. Tāpat tā ir saruna par modernisma arhitektūru kā kultūras mantojumu, par tās saglabāšanu, aizsardzību un kā šīs ēkas iekļaujas mūsdienu sabiedrībā un ikdienā. Izstādē ar nosaukumu Modernisms nākotnē 360-365 skatāmi 26 mākslinieku no Kauņas, Ļvivas, Brno, Kortreikas un Tel Avivas refleksijas par modernismu laika baznīcām, muzejiem, administratīvajām un dzīvojamām ēkām. Dažas no tām joprojām funkcionē, bet dažas atrodas visnotaļ bēdīgā stāvoklī. Starp šiem diviem ekrāniem notiek diskusija, ko iesākt ar pamestām modernismu celtnēm. Vai nu tās būtu jānojauc vai jāatjauno, tas ir arī aicinājums apmeklētājiem iesaistīties šajā diskusijā. Savas refleksijas par modernisma ēkām mākslinieki pauž video formātā, instalācijās, kolāžās, skulptūrās, grāmatās un pat Lego klucīšu figūrās. Savukārt vairāku mākslinieku grupa ir izveidojusi Kauņas dažādības atlasu. Piemēram, cilvēki ir safotografējuši, kāda kaķi dzīvo Kauņas pagāmos, kāda ir māju logi, kā mainās gada laiki, cik dažādi plūst tūpi vai cik dažādi ir pilsētas autobusi. Pavisam mākslinieki radījuši 18 projektus, kas izvietoti divos ēkas stāvos, un tā ir tikai neliela daļa, kas vēsta par Kauņu kā modernisma arhitektūras pilsētu. Mēs gaidām jūliju, UNESCO lēmumu vai Kauņas centru, jeb tā dēvēto jauno pilsētu kā modernisma paraugu, iekļaut UNESCO kultūras mantojuma sarakstā. Izskatīšanai tas tika iesniegts pirms dažiem gadiem. Mēs tiešām ceram, ka tas notiks. Turklāt, liela daļa no Kauņas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas programmas ir saistīta tieši ar šo pilsētas vietu. Kauņas, kā šī gada Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā, ir iekļauti vairāk nekā 1000 izrāžu, koncertu un citu notikumu. Nākamais pasākumu vilnis gaidāms maijā, kad tradicionāli Kauņa atzīmē arī pilsētas svētkus. Jānis Ladis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija no Kauņas, Lietuvā.